Sveiki video vlogā Pati sev frizieris! Ar jums kopā es, Laura Silniece. Paldies par jūsu komentāriem un jautājumiem! Tie ir sakrājušies jau gana daudz, tādēļ šodien video epizodžu sērija Tu jautā, es atbildu! Ziema! Neizbēgama problēma – matu elektrizēšanās. Kā tikt galā ar to? To jau es mēģināšu jums tūlīt izstāstīt. Lai atbildētu uz šo jautājumu, es esmu sagatavojusi nelielu teorijas devu. Fizikā šo parādību zina kā statiskās elektrības izlādi. Elektroni no vienas virsmas pāriet uz otru, uzkrājas un rodas statiskā elektrība. Ziemā, kad ir apkuras sezona, gaiss paliek sausāks, un šo te elektrisko virsmu lādiņi pārvietojas daudz biežāk. Līdz ar to arī mūsu mati daudz vairāk elektrizējās. Un to var pastiprināt pārāk karsta fēna lietošana. Tādēļ pirmais nosacījums, lai izvairītos no matu elektrizēšanās, ir lietot fēnu ar vidēju gaisa plūsmu. Tāpat arī šo elektrostatisko lādiņu uzlādi veicina vilnas cepuru lietošana, kā arī sintētiskās āra jakas. No tā mēs izvairīties nevaram, bet tas, ko mēs varam darīt, ir kaut ko izdarīt ar saviem matiem. Un ko? To jums tūlīt parādīšu. Kā jau minēju, ziemā mati kļūst sausāki, pateicoties vai par nelaimi iestājoties apkuras sezonai. Lai matus papildus mitrinātu un novērstu matu elektrizēšanos, jālieto ir izpūšami kondicionieri, kā piemēram šis divfāžu kondicionieris. Vai mana iemīļotā kosmētika Farmavita ir radījusi šādu te produktu, kas ir izpūšama matu maska. Produkts 10-1. Un viena no labajām īpašībām, kas piemīt šim produktam, ir tā, ka tā novērš matu elektrizēšanos. Tāpat arī ikdienā vari pievērst uzmanību matu kopšanai un matu kopšanas līdzekļus izvēlēties tādus, kuri pabaro matus un padara tos smagākus. Tāpat arī ir speciāli matu krēmi. Un noteikti izvēlies matu sukas un ķemmes ar antistatiskām īpašībām. Vai drīkst gulēt ar slapjiem matiem, vai nedrīkst, un kāpēc nedrīkst? Atbilde ir sekojoša. Ar slapjiem vai mitriem matiem iet gulēt nav ieteicams. Ja tu vakarā iesi gulēt ar slapjiem vai mitriem matiem, tad pamodīsies ne tikai kā uzlādāts ar elektrostatisko lādiņu, bet arī izpūris un mati iegulēsies. Tas ir viens, ja tev mati spējas arī izžūst šīs nakts laikā. Otrs, bieži vien mati neizžūst nakts laikā guļot, jo tie ir vienā stāvoklī un tajā vietiņā, kur tev ir galva uz spilvenu, tu vienkārši matus neiegūsti sausus. Un trešais, tajās vietās, kur tev cieši piegulēs spilventiņš, tur galvas ādas sasmaks, patiesībā pat nelāgi odīs. Un tas vienkārši nav tīri estētiski un vēlami. Tādēļ es viennozīmīgi neiesaku iet gulēt ar slapjiem vai pat viegli mitriem matiem. Neesi slinka, izžāvē savus matus pirms došanās gulēt. Ļoti bieži es saskaros ar tādu jautājumu, vai matu griešana atbilstoši mēnesi fāzēm ietekmē to augšanu. Teikšu tā, ja tu tici tam, tad tas ietekmē. Un vai kā, matu griešanu, ja tu vēlies matus ataudzēt garākus, izvēlies tajās dienās, kad ir augošs mēnesis. Bet ja tev ir īs matu griezums un tev nepatīk pārāk bieži iet pie friziera, tad izvēlies matus griezt dilstošā mēnesī. Tāpat arī matu krāsošana. Izvēlies matus krāsot dilstošā mēnesī, jo tad lēnāk attaugs tavas dabīgās matu saknītes. Un arī vēl viens jautājums, ko darīt, lai mati būtu taisni?
Iespējams, jautājumu rakstītājai Mati ir viļņaini vai pūkaini. Līdz ar to es ieteiktu viņai noteikti apskatīties video epizodžu sēriju Pūkaini Mati. Iespējams, jautājumu rakstītājai Mati ir no dabas viļņaini vai pūkaini. Un tie nav taisni kā man. Tādēļ es ieteiktu vispirms matu kopšanā izvēlēties tādus matu veidošanas produktus, kuriem ir atslēgas vārds smūs, kas no angļu valodas tulkojumā nozīmē nogutināt. Tās piemēram ir šādas te matu putas vai neskalojams matu krems. Tāpat arī noderīgus padomus uzzināsi video epizodžu sērijas Tu jautājas atbildi trešajā iznācienā ar nosaukumu Pūkaini Mati, kur daudz vairāk stāstu, kā pareizi lietot matu fēnu, kā viņš ir jānovieto, lai mati būtu gludāki un nebūtu pūkas. Tādēļ teikšu tā, lai iegūtu taisnus matus, pareizi pielieto suku un fēnu, un tavi mati būs gludāki. Tā kā noteikti tu jau esi redzējis video epizodi Mana matu rutīna, tu jau pamanīji šo te rokas fēnu. Un arī pamanīji, ka mani mati ir ļoti gludi un taisni. Tā ir! Ar šo fēnu, žāvējot matus, jeb peidojot, var iegūt ļoti taisnus un gludus matus. Tā kā iesaku pamēģināt arī tev šo te rokas fēnu. Un, protams, pēdējais veids, kā iegūt taisnus matus, ir lietojot taisnotāju. Kā pareizi lietot taisnotāju, vari aplūkot video epizodē Matu taisnošana ar dīva. Nu re, te arī bija dažas atbildes uz dažiem jūsu uzdotajiem jautājumiem. Turpiniet rakstīt komentārus un jautāt man, lai man būtu iedvesma veidot nākošo video epizodi šajā sērijā. Tu jautā, es atbildu. Uz tikšanos jau kādā citā pirmdienā ar citu tēmu un citu padomu. Lai jums izdodas iepazīt un iemīlēt savus matus un iegūt veselīgu galvas rotu. Lai jums jaukas brīvdienas, uz tikšanos jau drīzumā. Projekts tapis sadarbībā ar Studija Košuma darbnīca, skaistumkopšanas salons Katrīna, modas un stila portāls Stailiste, profesionālā matu kosmētika no Farmavita, profesionālie matu veidošanas instrumenti no Diva Professionals.